Un kā lai sestdienu vakaros pārlūkojam tās liecības, ko glabā Panorāmas arhīva un šovakar par to, kā baznīca sadzīvoja ar čeku, saldus, papildina pilsētas nosaukumu un bērnu slimnīcā veiksmīgi beidzas unikāla dzirdes operācija. Panorāmas arhīvas pārlūkojas kolēģis Gunārs Tūzis. 2000. Gadā Panorāmas skaidrovēja mācītāji ir sadarbojušies ar čeku. Evaņģēliski luteriskās baznīcas vadītājs Jānis Vanoks stāsta, ka padomju laikā baznīcas darbība bija pakļauta reliģijas lietu pilnvarotajam, kas patiesībā bija drošības komitejas cilvēks. Viņam bija sava teikšana un baznīcas vadītājiem ar šo cilvēku bija jārēķinās. Es domāju, ka diez vai te varētu būt runa par kādu sadarbošanos, pārsvarā tur varētu būt runa par kādu piekāpšanos. Kad pilnvarotais, piemēram, varēja panākt, lai vienu vai citu mācītāju ieceļ vai atceļ kādā Rīgas centrālajā baznīcā un otru varbūt aizsūt uz laukiem. Katoļu baznīcas galva Jānis Pujats neatceras gadījumu, kad garīdznieks, kurš saistīts ar drošības komiteju, būtu speciāli kaitējis ticīgajiem, piemēram, izpaužot grēku sūdzēt dzirdēto. Un tomēr par čekistiem viņam ir daudz ko teikt, bet ne tagad. Es pateikšu pats sensacionālus gadījumus, bet es sacīšu tad, kad pienāks laiks. 2001. Gadā tiek pārdēvēts Saldus rajons. Saldus rajons nu vairs nav nekāds Pāķu rajons. No šodienas tas ir E rajons. Pirmais tāds valstī ar zināmu iestrādi visa rajona iziešanai pasaulē. Bet īstenojot projekta pirmo kārtu, 14 pašvaldību iestādes, tajā skaitā bibliotēka, slimnīca, poliklīnika, muzejs, skolas, ir savienotas vienotā datu pārraides tīklā. Ir drusiņ modas lieta, un tad, kad ir jauns, tā gribas kaut ko izrādīties. Bet no otras puses tā ir ļoti laba realitāte, es pat teiktu skarbu realitāte. 2008. Gadā unikāla operācija, kas 5-gadīgai meitenei ļaus dzirdēt. Stundu ilgās operācijas laikā ārsts Ivo Tērauts un topošais ārsts Jānis Sokolovs mazajai Paulai šo titāna stienīti jurbi galvā. Meitenīte piedzima ar ģenētisku slimību, viņai nav ārējās ausu ejas. Toties iekšējā aus ir vesela un gatava uztvert skaņas. Viesnīcas konferenču zālē videotranslācijā no operācijas zāles sako ausu, kaklu un degunu ārstu no Baltijas valstīm. Viņi uzdod jautājumus un pēc operācijas beigām kolēģus sveic ar aplausiem. Ivo Tērauts sit uz pleca jaunajam kolēģim. Jānis būtībā šo slimnieku sagatavoja, viss izdarīja. Sarunas jau ilga aptuveni pusgadu, kā dabūtu aparātu, naudas problēmas, protams, bet nu, viss tika atrisināts. Šodien ir tā veiksmīgā diena. 2008. Gadā Latvijas sieviešu basketbola izlasē spēlē Eiropas gada labākā basketboliste. Starptautiskās basketbola federācijas paziņojumā uzsvērts, ka Anita Jēkabsone Žogota pagājušajā gadā bija pārliecinoši labākā vai visos spēles elementos, tomēr visaugstāk novērtēts viņas līderes dotības laukumā. Šī nav Anitas pirmā individuālā balva Eiropā. Pirms 2 gadiem viņu atzina par labāko jauno basketbolistu. Liela atzinība bija arī pēc pagājušā gada Eiropas čempionāta, kur viņu iekļāva labāko pieciniekā. Tagad saņemto apbalvojumu var droši dēvēt par vienu no lielākajiem sasniegumiem Latvijas basketbolā un sportā kopumā. Jau jūnijā mūsējām būs iespēja pierādīt savu spēku kārtējā turnīrā, kurā izšķirsies būt vai nebūt Latvijas sieviešu komandai olimpiskajās spēlēs Pekinā. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.